gadiem 26. oktobrī. 21% atlaide 1000 populāru preču ar kodu WOW. Ienāc viens ALV jau tagad. Mega izpārdošana interneta veikalā Elkor LV tikai līdz 31. oktobrim. Interneta veikalā Elkor LV mega izpārdošana. Vairāk kā 10 000 preces par neticami zemām cenām. Ienāc Elkor LV un atrodi savu mega ķērienu. Atlaides elektronikai un sadzīves tehnikai, vīriešu, sieviešu, bērnu apģērbiem un apaviem, kā arī sporta precēm. Mega izpārdošana līdz 31. oktobrim interneta veikalā Elkor LV. Maksima veikali ir atvērti. Ik viens var iepirkties bez certifikāta. No 19. līdz 25. oktobrim žipsiem Lays 50% atlaide. Zefīrs laima 200 gramu divi veidi 1,15 €. Un želeja konfektes vidal 70 vai 100 gramu trīs veidi 65 €. Maksima, lai nekā netrūktu. Klausies, radios konto ir jau 4 pēcpusdienā, ir pirmdiena, kas 25. oktobrs un gan saulaini, un jāteic, ka šobrīd Rīgā pat ap plus 7 grādiem. Te studijā Elita Marga. Radios konto. Vēja ātrums pat nelielos 6 metri sekundē šobrīd. Radijos kontā ētrā jaunas stundas sākumā bija Džizer, You Win Again. Atgādināšu, ka tev ir iespēja mums, protams, sazināties 672-28855. Studijas tālaiņa numurs iesūtīs īziņu vai WhatsApp 272-28855. Yeah.
to hurt to turn out.